Tātad šitais būs trešais video materiāls no viesītes, un šajā materiālā tātad mēs nofilmēsim māju, kurā dzīvo bērni. Tas tādēļ, kad bāriņtiesa šo māju, kā lai saka, tā vajag izsakoties, ir ļoti izkritizējusi, kad, nu, te ir tādi slikti apstākļi bērni. Antisanitāri apstākļi. Jā, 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 antisanitāri apstākļi, ka vispār klimats ir slikts, un jā. Te, kā saka, par cik te, kā saka, ir daudz bērni, tad varēs arī, kā saka, varbūt izdosies izjust to klimatu, kāds te ir no sejas, var pateikt, ka klimats te ir ļoti labs, nu, tādā emocionālā un visādā citādā ziņā. Tā, nu tad varbūt vienkārši, nu tad stāstiet jā. Par savu mitekli un arī par, tad pie reizes arī, ko tad jums, kā lai saka, šuji klāt jā. Un tad salīdzināsim. Tā, tad, kas šī ir? Šī tev? Ir īsta viesistaba, šeit nāk bērni skatīties televizoru, ja grib kaut kādu lielu atspēdi, un šeit spēlē spēles, spēlē vīgu, spēlē visas, kādas viņiem interesē, ir sevišķi sestdienās, svētdienās visiem, tā šī istaba ir pieejama. Jā. Nu, kuriņu un kamiņu tā kā ir augsts, vispār bājas ir centrālā kuriņ, ja tā kā siltums ir nodrošināts, ja varētu teikt, ka tā kāda ir augsti. Nu, jā, tas ir, tas tā ir viena telpa, parādīšu, tā ir virtuva. Ja gribētu piedīst par to, ja tā ir pilotāmas. Jā. Remons nav pabeigts virtuvē, bet ir viss nepieciešamais. Pats iegādājumies trauku mazgājumu mašīnu vai meitenēm, ka ģimenē ir būtu vieglāk novākt, savākt. To mēs arī izmantojam. Jā. Nu, arī šeit ir televizors, ko var skatīties bērni. Vienmēr pieejams un... Jā. Parādīšu, lai mums ir tā, mums ir jauna izbūvētā. Tieši bērnu... Lai bērniem būtu jaunā veļas mašīna, kur nopirkām jau trešo auģu ģimeņu pastāvēšanas laikā, jo veļas mašīna ir gāja, tagad ir bērns, kāds vēlās gāja, trīs reizes dienā katru dienu bez izņēmuma, jo arī interneta bērni brauc, drēbes internetā nemazgāja, mazgā šeit, bērns internetā nevajag nevienu apģērbu nenodrošina nevienā skolā, tā kā jā. Tas viss bija mūsu, ko pārmeta bērnieties, kad nodrošina gribēja apliecināt, tas nekad tā nav bijis. Mhm. Nu, jā. Vanas istabu, jā, tur ir kur tu ve, kur mājas, tā, mājas kur, sirds, jā. Tā, kur tu ve. Šeit ir katlus, jā, tā jā. Ir katlus, kurš apsarda visu māju. Jā, jā. Es arī ieviks tagad pēdējos gados, neuzskatu, ka tā būtu luksus lieta, un es neuzskatu, ka tas būtu, nu, teiksim, tas tā ir. Uzskatīju, ka bērni ļoti ir nepieciešams siltums, vienā siltums visā telpās, to mēs savādāk modrošanā, tad jaunā mājā nevarējām. Jā. Jā, nu šeit remonts vēl nav pabeigts, bet noteikti kādreiz tiks pabeigts, tā kā rīga, bet būs gatava. Jā, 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 tā būs. Esam te darba istabā, te ir koridors, te ir skapji, tur ir skapis, tur ir skapis. Tā, skapi. Jā, jo tas ir pirmais, kas mums ir vajadzīgs. Nu, te ir bērnu gūtas, jā, tās jā. Ir mazo bērnu gūtiņas, kuris atbrauks, tad ir lielo bērnu gūtas viņiem, tas ir tā kā, nu, kā es saku, tās ir viņu pilis, viņu noslēpumi, gūtā tiek salikts viss, kas vajadzīgs, un varbūt citreiz arī nav tik ļoti vajadzīgs, te ir viņu dators ar internetu, protams, jā. Vienmēr pieejams, te bija zēnu istaba, tagad dzīvo tikai viens zēns, Un arī viņam ir televizors. Tā zēmi ir tāpā. Arī televizors. Arī viņam ir skapis. Remonts arī vēl nav pabeigts, bet nu būs pabeigts. Tā ir tie Inesas putniņi, kuri gaidīja Inesas 7 mēnešus, lai Inesīt atgriežas, bet sagaidīja. Domāju, ka viss šī ir tā visšausmīgākā, kur bērni tieši saka norādīja, ka viss drausmīgākās telpas. Tā, šitā tieši. Šitā un tā iztabot, jā, tā, par to viņi vispār runā. Ā, šitā te ir drausmīga telpa, acīm redzot, tāpēc, ka te ir daudz gultu. Nē, sienas izrupušas, nolupušas, izkritušas, jā. Netīrība un nevīžība un, nu, bērni gultas kādreiz ir tā, ka... Jā, tā. Nē, varētu būt arī izsvaidītas. Man tas remonts arī šeit vēl īsti pabeidz nav. Mēs sākām ar logu mainīšanas sienu siltināšanu, tas viss maksā diezgan lielu naudu. Un to mēs varam izdarīt tikai pakāpeniski, diemžēl arī
Tā ir mūsu nauda, sponsora nauda, tā nav, tā kā neviens mums nesponsorē no šīs, lai gan mums ieteica, ka lūk, bet ne, jā. To mēs darām pa savu naudu. Jā. Iesim otrā stāvā, paskīsimies tur. Tās arī telpas bija pieejama, tur būs balkons, tas lielākais pārmetums bija, kāpēc mēs uzlikām mājām balkonu. Un nedarījām kaut ko citu, bet... Tā ir, mēs ejam uz otro stāvu, tā, otrais stāvs. Trepēm no Margu. Varētu aizrādīt, bet mazie bērni augšā negāja viņiem. Pirmais stāvs, jā, jā. Par Margām neaizrādīja, jā? Aizrādīja, jā. Aizrādīja, jā? Jā, aizrādīja, jā. Bet es to, jā, mazie bērni tu negāju. Jā. Tā ir halva. Arī visiem pieejami. Jā, vēlo. Tā ir halva, kur var ienākt arī iekurs. Jā. Tā. Iesim cilvēt pēc, tas bija cilvēkais pārdomis, ka mums šeit dzīvo dēls ar ģimeni. To visu, šo visu darbu veicis dēls ar savam rokam, jo mēs tur paņemt mums nav iespējams, tāpēc mēs arī tā ir kā. Jā. Kad ir laiks un kad ir līdzekļi, mēs to visu remontējam. Tur ir balkons, ko mēs uztaisījām, žēl, ka viņu redzēt, bet nu, viņš ir liels, 12 kvadrātmetru. Lā, varbūt varam iziet laukā? Varam. Tā. Tā, tas bija lielākais bērni, pārmetis pat ierakstīs lēmumā, ka tas ir bērnu tiesība pārtākums, ka taisīju balkonu, nu te ir nieks tagad. Bet tā ir tā teritorija, kur viņi varēja nākt, arī pīpēt, demžēl, arī viesītas bērni šeit izmantoja pīpēšana. Nu tā ir lielā teritorija, kur tā visu mūsu teritorija. Tā, nu labi, nezinu, vai tu būs redzams, bet nu... Nu jā, bet nu tas ir tas balkons, tas ir apsūdzība mana, tagad, kas tavs vidināsimies. Viss patvērts ir mūsu. Mums ir tur aizmirstam. Viņiem ir savs pēdējos, viņiem ir savs dators. Jā. Un tur dzīvo mazais pusis. Jā. Tā ir viņa, tas arī bija tas pārmetums. Viņiem ir telpa liela. Jā. Tā kā... Tā ir vēl arī. Jā. Tā, labi, tad nevar redzēt. Tā. Nu jā. Nu jā, tad vēl. Parādi visu tagad. Jā. Jā, tas nekas. Nepakritām labi. Tā, tā ir čipka. Tā ir mūsu čipka. Nu, šī tā ir istaba. Tā ir vēl viena bērna istaba. Tā, tev varbūt gaismu var ieslēgt. Nu, arī remonts nav pabeigts. Bērni tiesa centrāls pierādīja, ka mani bērni savas telpas remontē un neremontē auģu bērniem. Nu, redziet, šī tāds remonts arī šeit nav pabeigts. Vienkārši mēs remontējam to, ko mēs varējām. Jā. Mēs nevarējām likt griestus vai līmē, tāpat es jau mums jāsūtina sienas. Jā, to tā kā no sākuma saprata, pēc tam tā kā es negribēju saprast, to es nesapratu. Jā. Es varu atsienīt bišķi tevis. Nu, pīr. Arī redzēt, remonts vēl pabeidz. Dzīvos nots. Jā. Atbrauc meita no Rīgas un mazmeitiņa. Tā kā, nu, tā arī es novēru, ka teritorija diezgan pieņemama. Jā. Kopā 200 kvadrātmetri. Jā. Nu, viss ir apsirdzēt, visur ir silts. Jā. Loks varētu. Kā loks varētu, jā. Nu, nevar just. Nu, jā. Nē, nu silts apkuras katls ir arī bija dēļs, bet nu vienkārši arī esam izmaksājuši un nomaksājuši un viss ir. Nu jā. Nu jā. Jā, es par to smēķēšanu uz balkonu. Tur jau pa kluso viņu gāja smēķēt. Jā, protams. Nē, vienkārši kā, šitai tētā sanāca, tad viņi atkal gan jau, kā saka, tu, pie jums iet smēķēt, bērni. Nē, no bērni, viesītas bērni, ties norādīja, ka Laurai vajag smēķēt, jo viņai ļoti nervos dzīves veids. Ka viņai vajag būt smēķēt? Jā, viņa man pat lika cigaretes pirkst un... Bāriņties, lika pirkt cigaretes. Rīzes centrā mēs avlažos pie viņas bijām, un tieši viņa zināja, ka es pirkšu cigaretes, un viņa teica, ka viņai vajag. Pat tā, jā? Jā. Bet to pašu valdību pēc tam pagrieza, kad, nu, kad viņai jau smēķē. Bet viņa pati piekrita, kad vajag. Nu,
labi, bet tas ir mazliet drausmīgi. Tā. Nu, redziet, jo visu var pagriezt. Jā, tas bija tas mīļais bērniņš, kuru vajadzēja žēlot. Viņš teica, nabaga, viņa vispār savādāk nesauc kā nabaga bērniņš. Un redziet, Megija tā ir, nu, nešķīstina, ja? Megija melo, Megija blepo, o to, ko saka, tā ir, nu, bērniņš, tas ir bērniņš. Tā uz bērni, tiesa. Viņa man pārmet, ka man ir labi, mīļākie bērni un nemīļākie, teiksim, ja? Bet es domāju, katram ir sava vieta un katram ir... Nu, kā jūs sakam, 2-gadīgs bērns vai 16-gadīgs un arī pēc to, kā viņš kādu nostē. Ja man bērns apzvog manu vīru, dēlu vai ne, tad es tomēr būs tajā brīdī uz viņu dusmīgi un varbūt arī tad es viņu uzbļaušu. Balsts tonis mans nepatīk, nu jā, ir man tā balsts skaļāk, bet es pieņemu, ka es vienreiz saku klusu, otrreiz, trešoreiz teikšu skaļāk un tad mani sadzird. Es arī to norādīju, kad es vienīgais soda mēs, kā es varu sodīt, ir uzkliegt tajā brīdī. Nu, es pēc tam arī risinām problēmas, runājam, pārunājam un, es domāju, atradām visu laiku un risinājam. Bet, nu, bērni tiesā likās, ka atradām, bet kamēr kaut kas mainījās. Tā kā es vēl ļoti ceru, ka bērni tiesā vienreiz man tiesā pateiks patieso iemeslu šim visam. Nu, jā, labi, to redzēsim. Labi, paldies tagad. Es tā domāju, bildē būs daudz skaidrāka un pilnāka. Jā, labi, paldies. Nu jā, paldies jums.